Ķēniņš šim ir zlīkins. Arī abi diviņi. 90% no dārziņš nav. O, dārziņš nav. Hīmna laikam. Neko. Mežņi Kamskai. Tēvs. Spēlētājs un tā. Vēl var 5-5 gadiem vēl jāspēlēt. Soņi. Nu, patīk moto, bet jābrauc ar auto. Neviens, ne otrs. Zolīt. Alus. Skatīties basketbolu, spēlēt futbolu. Steiks. Piespēle. Večkins. Winter, klasik. Esiet sveicināti Facebook podcastu skatītāji, klausītāji. Podcasts joprojām sadarbībā ar mūsu labajiem čomiņiem no BCF. Un BCF ir pacentušies. Viņi ir atvizinājuši mūsu podcastu līdz Maskavai, kur esam devušies līdz Rīga Dinamo komandai. Bet tā kā mēs esam Maskavā, un Maskava principā jau ir daļai latviešu pilsēta, mums ir daudz hokejs, daudz basketbolus, vispār daudz latviešu dzīvo, tad mēs izmantojām iespēju un satikām vienu no mūsu daudzajiem maskaviešiem, Kasparu Daugaviņu, Maskavas Spartaka uzbrucēju. Čau, Kaspar! Čau, čau! Nu, vecīt, kā tev iet vispār pēdējā spēlē? Tu esi pamatīgi uzkārši siemets hatriku uz ledus, laikam tu jūties tagad tik labi, cik labi sen nav bijis? Tā gribētos teikt, ka pēc labas spēles, bet zinot šito līgu, ka pēc tam var arī bedri pienākt. Tā kā viss iet savu ceļu un gatavojamies nākamajai spēlei. Nākamā spēle jau tuliņa, vai ne? Jā, jā, mums Maskavas derbijs pret. Maskavas derbijs un vēl latviešu derbijs arī Indulu jāspēlē būs. Šis Spartak un Dinamo spēles Maskavā arī nu, jūt, ka ir savādāks. Nu, kaut kāda attieksme no spēlētājiem, treneriem, varbūt vadības vai kaut kādi fani uzrakti tev sociālajos tīklos? Nu, es pats sociālajos tīklos baigi neesmu un nesekoju visam tam līdz, bet, nu, protams, ka jūt Maskavas derbijs, Spartaks, Dinamo nu, ir tāds diezgan nopietns. Mums vispār sanāk ar CSKA derbijs arī vienā halē vēl, tad to diezgan labi jūt. Un, Spartaks tā kā mīlēta komanda Maskavā ir tad vienmēr pilna hala un tad ir fani diezgan skaļi ir. Bet Spartak fani, man liekas, ir arī fani, kas salīdzinoši labi ceļo pa KHL vismaz. Nu Rīgā Spartak fani vienmēr ir Viņi Spartak fani ir pilnīgi visās hālēs, kur mēs esam bijuši. Ķīnā bija pat kaut kādi, es teiktu, nu, 300 fani. Tātad principā bijām, visi, jo, kas bija. No Spartak skaidās tā kā, nu, kā Krīvi saka, narodnē komanda un Viņiem ir tie Spartak fanu klubi, kas nav tikai hokejiem, bet Spartak futbolam un visiem Spartak nu, no vecajiem laikiem. Un katrā pilsētā viņiem ir Spartak karogi, bet ar savu tā, pilsētas emblēmu. Nu, fano pa Spartaku, bet dzīvo citā pilsētā. Un tad viņi nāk pie katras izdevības. Minskā vispār bija augšējā tribīna, man liekas, pilna bija tikai Spartak faniem. Tad, principā, spēlējot Spartakā, tev ir jārēķinās, ka pēc spēlēm tā nokļūšana līdz autobusam un pēc tam līdz lidmašīnai būs bišķiņ ilgāk, jo pāris autogrāfu būs jāiedāt. Nu, īsti to KHL tā nejūt, jo, kamēr mēs izteisamies no ģērbtuvēm, lielākā daļa fani jau ir aizbraukuši mājās, jo nu, ārā arstāvēt mīnusos viens negrib. Bet nu, ir pulciņš vienmēr ir, kas gaida un tepat pie halas. Un, Nu, okay. Man ir jāpaprast arī par Maskavas specifiku, jo man pašam pirmā reize Maskavā pilsēta, protams, miljonu pilsēta, liela lasīs briesmu lietas bija par korķiem, uzreiz nosēžoties arī ceļš gan uz centru no lidostas, nācās pārliecināties. Man liekas, ka es taksi esmu pavadījis vairāk laika, nekā skatoties pilsētu vai staigājot pa hokeja arēnām. Kā ir ar to Maskavas satiksmi? Cik ilgi tu esi sēdējis korķī rekords? Un ko tu varbūt ir iespiedējis atmiņā un kādas summas taksistiem ir nācies nolikt? Nu, taksistiem pa sumām tas nav tā, ka daļa korķa tu maksā vairāk, jo tev parasti, mēs var teikt, visi izmanto divas aplikācijas, ir Yandex taksi un Get taksi, man ir Get taksi, tā kā cena jau ir fiksēta un tad tur pats var izvēlēties mašīnas maršrutus un tu jau redzi iepriekš, cik ilgi būs jābrauc, bet paši tie korķi, nu, Ir dienas, kad ir sliktāk, kad sniegs, protams, uzreiz ir jūtam garāka brauciena un
ilgākais bija pagājušajā gadā, laikam, bija 3,5 stundas nostāvēju. Bet tur vienkārši aizvērts iet ielu, jo pie Puķina kāds brauc ciemos un tad vienkārši 2,5 stundas sēdēju. Vienkārši parkingā ieliku un bija aizvērts iet ielu. Bija jāgaida, kamēr pabrauks garām karavāns un tālāk brauc. Bet, nu, pa lielam ir jāizmanto aplikāciju, nu, tā kā Latvijā tur veizus izmanto, paskatīties trafikus un, nu, te Yandex tas ir tas navigators, kurš jau tev konkrēti pasaka, cik tev pa kuru ceļu būs ilgi jābrauc, tu esi iemet vienmēr, lai zinātu, ka neiebrauk kādā situācijā, kur tu esi atkal sēžot. Bet principā to var kaut kā pagriezt arī varbūt nedaudz par labi, es nezinu, pēc spēles vai treniņa gribas ar džekiem pasēdēt, bet tu tev laikā sēdi mājās, taču visu gaidu tu var pēc tam pateikt, es pusstundu kavējos jau korķīt. Sievas jau nav tik stulba, viņš jau var izmanto to aplikāciju apskatīties. Ai, labi, jāparunā par hokeja lietām. Es pajautāšu tev jautājumu par komandām, par to, kur spēlēs nākamgad, jo redzi Rīgā, arēnā Rīga, kur es daudz uzturos jau no Virmo bez mazvajag, ka viss Kasparam līgums uz nākamo gadu ir, un tas nav Spartakā. Nē, man līgums uz nākamo gadu nav, tā kā es pats nezinu, kur es būšu vēl. Baumas, paši ziniet, baumas rodās katru dienu un varianti man vēl nav nekāda, man pat nav bijusi saruna ar aģentu, nav bijis neviens piedāvums ne no Spartak, ne no citām komandām un koncentrējos pagaidām tikai uz spēli šeit, pats svarīgākā sezonas daļa tikai priekšā, tā kā varbūt arī neviens īpaši nelien pie manīm, tas, ka citi cilvēki manā vietā jau lemi, kur es spēlēšu, nu, galva lēmums būs mans, tā kā. Bet tu jau tu pats tās baumas par sevi esi dzirdējis arī, vai ne? Kur tu esi jau pierakstījis? Kur jau uzraksta kāds draugs vai prasa, un tad es vienmēr saku, ka nekas man līgums nav, un vēl nav bijuši nekādas sarunas. Ko gribēs ar Spartaku šogad izdarīt? Nu, gribēs pacīnīties pa kausu. Es domāju, ka mums ir diezgan... BTB arēnā stāv šitajā Mastels Dinamo veikalā, var redzēt to kausu pacelēt. Nu, kausu var pacelēt arī vasarā aiziet kaut kur, bet viņu vinēt vajag, lai būtu interesantāk viņu cilvēt. Nē, nu, mums ir tiešām komanda, kas, nu, es uzskatu, ka mēs varētu būt tāds melnais zirdziņš play-offos. Mēs jau visu sezonas garumā esam to pierādījuši, ka ar stiprām komandām mēs labi spēlēm un nav vājajām slikti. Tā kā, labi, ka play-offos ir tikai stiprs. Nu, tieši tā kā ir cerība, ka... Bet, nu, paši ziniet, nu, play-offs ir cita sezona un tik daudz visādi kritēriju būs priekšā un morālā cīņa, fiziskā cīņa, tā kā viss tas kopā, ja sakritīs viss, tad mums iespējas ir. Treneru korpus arī latviešu, Oļeks Harijs, arī ar viņiem tu ne pirmo sezonu esi kopā, gan izlasē, gan citur ir spēlēts. Viņi ir kā treneri tagad mainījušies šogad, ir kaut kas savādāk, ja mēs salīdzinām, kā viņi, piemēram, nezinu, Latvijas izlasē strādā. Nu, es teiktu, ka nav, nu, kā mainījuši, katrs cilvēks drusciņi mainās ar kaut katru gadu, bet tā lielā bilde, es domāju, ļoti līdzīga. Nu, Oļeks paši ziniet, viņš vienmēr ir tas cilvēks, kurš par jebkuru cenu vinēs. Nu, kurš viņš ir, tur viņš ir vinējis. Un to viņš arī mums spiež tajā galvā un arī prasa. Tās prasības ir daudz augstākas. Un, pa katru sīkumu. Tur varbūt pirmās maiņas spēlētājs viena spēle sūdīgi nospēlē un tu var arī netikt sastāvā. Tā kā, nu, ir jāspēlē katru dienu un viņi to prasa, lai tu būtu savā tajā top līmenī. Katru maiņu, katru spēli. Tā kā, nu, tā ir tā viņa labākā puse, kas ir. Un vēl es tev gribēju pajautāt par baltajām slīdām. Jo tad, kad tu parādījies hokejā, tu manā tā kā galvā biji hokeja rokzvaigni, likās, ka wow, tas Žeks ir baltās slidās. Un tas nāks kaut kad atpakaļ? Es domāju, ka vairs ne, kur nav tik daudz krāsas vairs, lai varētu nokrāsot. Nē, tas bija tāds laikam jaunības trakuma posms, un tas bija īstenībā vispār derības tajos laikos. Tā kā, nu, kas tāds bija pa derībām? Nē, mēs tur ar Soču visādi derības taisījām. Tad Soču un Zimmeru vakar bija apsveikti? Jā, aizmirs apsveikt. Viņu uzrakstīja pēc tam tikai es viņu satiku vakar, bet apsveikt aizmirs. No,
Bet par ekipējumu kā tādu, tev ir kaut kādas savas specifikas, kas tur, nu, piemēram, mūļi noteikti ar tādas krāsas lenti, vai, nu, piemēram, kas tur Crosby stina ar melnu, lai ar ripu tur tā kā saplūst kopā, Ovečkinam vienmēr ir tikai balts, tev ir kaut kādas tādas savas? Nu, es jau tikai melnu lenti tinu, tas jau no bērnības fāters. Pirmo lentu, ko nopirku, bija melna, tad tu pieredi, un es balti neesmu pat nu, mēģinājis spēlēt, varbūt treniņā vienreiz tā, bet nu, grūti ir, ja tu pierodi pie tās melnās krāsas, tad acīm vieglāk ir melna, bet forma vai specifika man vispār nav nekāda. Vienīgais, ko es esmu vienmēr teicis, ka jo vecāks tas ražojums formai, jo man liekas, ka viņi ir labāk. Tagad mūsdienās to formu taisa tik. Nu, kā viņi pateik, necauršaujiem, un tad viņi nav tik ērti vairāk. Tie pleci sargi visi jaunie, viņi tad tā kā bruņurupucis to galvu iekšā. Viņi tā kā, nu, varbūt no vienas puses tas ir pareizi, jo, nu, sports mainās, paliek agresīvāks, bet, nu, nav ērti. Mēs spēlējam, man liekas, kājas sargi, pleci sargi, ģelkoņas sargi ir tik veci, ka jau, nu, čeļi komandā smējās. Tie jaunie, kas ienākuši komandā, viņi vispār tādas pat nav redzējuši. Viss tiek piešūts, sašūts, lai viņi izdzīvot līdz karjeras beigām. Par Spartaks ģērbtuvi. Kas notiek spēles dienā ģērbtuvē? Kas ir tās tradīcijas vai kas ir tā mūzika, kas skan mājās? Nu, piemēram, mājas spēles. Nu, no rīta mēs atnākam, mums vienmēr ir parasti rītu treniņš, nu, tā saucamā raskatka. Nu, tur ir vienkārši noslidojam, braucam uz viesnīcu, viesnīcā paēdam pusdienas, atbraucam apakaļ uz, nu, paguļam, atbraucam uz hālu, tad ir sapulces komandas. Piecos kaut kur, nu, ja septiņos. Stundas pirms spēles ir sapulce par konkrēto komandu, ar ko spēlējam. Par mūziku atbild mums šogad, man liekas, Vārtsargs. Tas liek vienmēr, nu, cenšās arī, kad uzvar, tad tās mūzika nemainās, nu, kā jau viši tās ticības, bet, nu jā, otrais Vārtsargs atbild par mūziku, viņam liekam vairāk laika tur sēdēt telefonā. Man telefonā nav neviena dziesma, tā kā es pat nevarētu. Spotify arī neizmantoju? Es vispār neko neizmantoju, tā kā es pat neklausos baigi mūziku, es saģērbjos, iesildos, noskatos to sapulci un eju futbolu spēlēt ar džekiem. Kurš Spartakā cilvēks spēlē futbolu? Es. Tu, protams, vai? Labi, otrais? Mārķi, jā. Nu, nē, mums tur ir kaujas. Mums tāds normāls bariņš īstenībā daudz labi spēlē, tā kā ir interesanti. Kaspar, par ģērbtuvi pirms spēles, kurš par muzonu atbild? Nu, mums bez Pālovs, nu, nezinu, tā kā teikt, otrais vārds ir arī nepareizi, bet, nu, jā, nu, Viņš ir mūsu mūzikas licējs, mēs smējamies, ka tā mūzika ir parasti viena un tā pati jau uzvars, iet uzvars arī, bet pēc tam tur kaut kas mainās, kaut kādi requesti ir no spēlētājiem, bet nu, es pa mūziku neatbildēju, baigi neklausos viņu. Bet tu esi kādu requestu veicis? Nē, es vispār, man mūzika ir tāda, es jebko klausos, kas ir, kas skan fonā, bet mašīnā man pat radio skan vairāk ziņas vienmēr nekā mūzika. O, tas labi. Jā, nu, mūzika tas tā. Tas var očik liet, jā? Vārtsargam par to. Viņam vairāk laiks ir, viņš tur sēž, viņš jau atbrauc uz to hali 3 stundas pirms spēles, staipās, tad viņam ir ko darīt. Kas ir pirmajā spēles dienā klāt? Jaunie? Džeki? Nē, tieši parasti vecie, jo nu, es parasti arī no rītēm esmu viens no pirmajiem ģērtuvē, jo no rīta aizved uz bērndārs meitu un pēc tam jau brauc uz hali, nu, sanāk ātrāk būtu, nu, vēl tur pāris džeki. Bet, nu, Vārtsargs tas bez Pālos, viņš var teikt ar pirmais katru dienu. Jo es pat viņu neredzu, es atnāku uz ģērtuvē, man liekas, ka es esmu pirmais, bet viņš jau zālē tur steipās un masējās, tā kā viņš tā ilgi pavada laiku halē. Mūzika ir, nu, man liekas, neatņemama sabiedrības kultūras daļa, tāpat kā drēbes un stils, un man viena bilde, ko es tev gribu parādīt. Tāda bilde es redzējis? Nu, man liekas, ka jau visu Latviju viņa redzējis. Šitā ir vispār diezgan populāra. Arī Facebookā šito, tad diezgan labi. Man, protams, ir jāpajautā Zeķis un Zandels. Nu, bet tas labākais stils, kāds ir bijis. Tu arī joprojām tā, nu, bet, šad un tad? Protams, es tagad tikai tā nesētu. Un ko sīja? Baltas zeķis, galvenais, lai melnas zandeles jābūt baltām zeķēm. Ok. Šorti ir viss kārtībā. Nu, tā jau kā es svīstu zandelēs, un zeķēs nesvīstu. Bet tas stils ir bišku mainījies. Kurš tev patīk vislabāk no jums visiem? Kur stils ir tāds?
Nē, nu, es vispār unikāls apstāsts. Man vien džempers un kepka no vienas kolekcijas, Minnesota Wild. Nu, tu esi piedomājis. Jā. Jā. Tad es tā kā pastāvēju pie spoguļa. Nu, vienam Zandals nebija. Zandals vispār ir 90. Gadu hīts. No kuriem citā bildi, kur jūs laidāt? Mēs braucām uz Maskavu uz turnīru, man liekas, tas bija kaut kāds, nu, treķeka kausas kādreiz bija, tas McDonald's kausas. Maskavā katru gadu spēlējās mūsu komanda brauc, un arī viņi 6. Gadu brauc uz turienu, tā kā satikāmies visi. Kā tagad? Profesionāls sportists, tu drēbis pats esi sev uz veikalu pērts vai... Tas ir, piemēram, sievas uznāks. Kad domā, ka man stilists ir... Nē, mazums, nezinu. Es tā, nu es baigi tam nepievēršu uzmanību. Man drēbes nu, nav tāds, pa ko es baigi domāju. Un kaut ko sievu nopērk, tur zinu, ka tagad internetā var viegli drēbes nopirkt un atsūt pamēru. Ja nedara, viņa aizsūt apakaļ kaut ko. Un... Kalendārā nav ievilkt tur brīvā diena šitien braucam. Nē, nu, ja vajag, nu es esmu no tiem cilvēkiem, ja kaut ko vajag no drēbēm, tad es aizbraucu konkrēti nopērk to, ko man vajag. Nevis staigāju pa veikaliem un meklēju. Es saku, nu sievu uzdāvi par Ziemassvētku bija, nu, kā jau vienmēr dāvanas vīrietim ir apenes, zeķis, krekliņš, kaut kas. Kā, tikai kas tikai Latvijā Ziemassvētku, zin kā, Amerikā Ziemassvētku zeķi liek, lai tur dāvanas ielikt Latvijā, jau pats zeķi nu, dāvanas. Jā, zeķi zeķē mums ir. Jā, tas labākais. Jā. Vēl par šo bildīt redzi, kur dakter komentārs, salags, kā viņš tā? Nu, viņš jau bija izaudz tam posmam, viņš pats tā staigāja 100 punktu. Pat ārā Aivar varētu arī tagad būt interesanti redzēt, ja viņš, piemēram, uzlūkt Zandels kādreiz. Bet nu, tas atgriezīsies, viss jau atgriežās. Nē, nu viss ietā par riķot. Brīz atkal sāks visu Zandelēs un zeķēs staigāt. Cik jums cieši Maskavā ir tā latviešu sportistu komūna? Nu, kur ir tie latviešu sportisti, kurus tu satiec ikdienā? Nu, skaidrs Mārķi, nu, komandas biedri, okay, tur jautājumi nav. Bet no pārējiem maskaviešiem, ar ko sanāk vairāk? Nu, es dzīvoju kopā vienā mājā ar basketbolistiem, izņemot Janku tīmu, viņš dzīvo kaut kur citur, bet pagājušajā gadā viņš arī dzīvoja tur, kur mēs tagad dzīvojam. Viņi es vēl neesmu saticis, bet pārējos, jā, mēs bijām uz spēlēm, viņi bijuši uz mūsu spēlēm, Strēlnieks ar Bertānu, tā kā... Nu, ģimenes draudzējamies, bērni iet vienā bērndārzā, visi, tā kā mums... Tad vismaz vien kopīgi WhatsApp grupiņi jums ir? Jā, tur satiekās ik pa laikam. Nu, zin kā, tie grafiki jau tāpat baigi atšķirās. Viņiem spēles, mums brīvdien, viņiem spēle, un tad otrādāk, bet, nu, sanāk satikties. Nu, šorīt satiku Bertānu, tā kā... Ir, nu patīkam, tur Indraši mēs sarakstamies, mēs uztaisījām visi tie latviešu sportisti un tās sievas vienu grupu WhatsAppā, lai var sarakstīties kaut kad vakariņās kaut kur aiziet, tā kā, nu, lai nav arī tā, mēs kopā esam, tad kopā jāturās. Par to, kur aiziet vakariņās, Miks Indrašs, tā kā viņš bija Rīgā, viņiem ir Maskavas Dinamo, nu kaut ko, es nezinu, kas tas bija Džeks, nu viņš tur viņiem sociālais konts vai ko, viņš viņiem uzdeva tur pāris jautājumus par Rīgu, viņš paprasīja, nu, kur tu ieteikti aiziet, Miks ieteica Lido, ka Rīgā ir jāiet uz Lido. Man likās, ok, tā kā es būšu Maskavā, ir skaidrs, ka es Mikam neprasīšu, uz kurien ir jāiet, jo ja viņš Rīgā iesaka lidiņu. Nu, nezinu, bet ko tu ieteikti? Kur ir jāiet Maskavā? Paēst. Nu, tev ir, ziniet, Maskavā tev var ieteikt uz katru stūru ar labs restorāns pa lielam. Nu, es teiktu, ka Maskavā restorāna līmenis varētu būt viens no pasaulē tādiem labākajiem līmeņiem, ja ņem kopsumā to. Te ir nu, tūkstošiem labu restorānu. Es nezinu, katru reizi, kur es esmu bijis, visi patīk. Ir savs iecienītākais? Man ļoti patīk, piemēram, tur tā Belaruski metro netālu ir tāds, nu, food court, tā kā gastrotirgus Rīgā ir, un tikai viņi te ir, nu, izmēros, protams, lielāk, un, nu, tur ir visi pasaules ēdieni. Zinu, gribās citreiz kaut kāds meksikāņus, citreiz kaut kādus indiešus, nu, tur ir viss, un man ļoti garšīgi, diezgan lēti, un ātri viss ir, tā pusdienās citreiz iebrauc tur, man ļoti ir iepaticies. Ok, tas par to būtu skaidrs. Atpakaļ pie KHL kartas. Un par to, kur ir forši ceļot un kur nav forši ceļot. Tā kā ar komandu izbraukumu. Ir tāda, ko tu gaidi, jo tu zini, ok, tur būs fein, tur būs viss līmenīti un ir tāda brēnes atkal uz turēni jābrauc. Nu, viens laikam tāds, kur parasti ir atkal uz turēni jābrauc, ir Čerepovec un Ņežņikamska laikam divas pilsētas, jo tur viesnīcas ir nu, unikāli sūdīgas. Tur ir vēl joprojām 70. Gadi. Čerepovecā viesnīca saucās Ļeņingrad. Okay. Tā kā viņa arī ir saukusies droši vien no, nezinu, kura gada un gultas ir tās pašas, kas ir
bijuši tajos gados, nu, tur ir ļoti zema līmeņa viesnīca. Grūti izgulēties ir. Un Ņežņikamskā viesnīca saucas Domina Stranach Specialistov. Tur tev vienkārši iedod dzīvokļa atslēdziņu tādu, tā kā, nu, deviņu stāvenu māja ir. Un reāli katrā stāvā ir trīs dzīvokļi, un tās tā kā istabiņas, tie ir savā dzīvoklī. Nu, arī diezgan traģiski, bet... Tad, kad tu atbrauc uz Rīgu, tu paliec pie ģimenes vai tu paliec viesnīcā? Es palieku. Nu, mums jāpaliek viesnīcā, ja es aizbraucu pa dienu līdz tiem tā kā atbojam, kā viņu sauc 11. Jābūt apakaļ viesnīcā, tad es palieku viesnīcā pa nakti. Un kurā viesnīcā Rīgā tu dzīvo? Nu, visas komandas dzīvo vienā viesnīcā – Elizabeth, no Radisons. Es vienu gadu kaut kā… Man liekas, es visu gadus ar visām komandām mēs bijis Elizabetā. Varbūt tur kāds Merkūrā, es zinu, ka ir palikušas komandas. Un... Bet tā apkārt, tur pie tā klusā centra, lai tu hali ir. Un Krievijā, kur vēl ir vietas, kur ir forša aizbraukt? Aizbraukt Krievijā? Nu, tieši pilsētas, kur tu brauc un to... Nē, nu, ir smukas daudz labi. Pilsētas. Nu, viesnīcas pa lielam ir visur labas. Nu... Izņemot Ņežņikamsku. Nu, jā. Bet tā, jā, visur ir... Plus, mēs jau neko baigi. Es, piemēram, šogad vispār nekur ārpus viesnīcas baigi neesmu gājis, jo sanāk ar diviem bērniem mājās ir diezgan grūti. Un tad, kad izbraukumā brauc, jau sievai teica, es tā kā atvaļinājumā brauc izbraukumā. Vismaz izgulēties kārtīgi var un visas procedūras mierīgā garā sadarīt. Tā kā nav arī daudz spēks, jo tās spēles. Mēs tur naktī ielidojam no treniņš nākamajā dienā, pēc tam spēle, tad vairāk pa gultu un procedūrām. Mums klausītāji un skatītāji ir diezgan liela Latvijas hokeja patrioti, un viņiem, protams, interesē Latvijas izlasti. Jo es domāju, es tik tālu kā līdz pavasarim, kā par izlasi. Nu, domāju es tā, ka konkrēti, jā, tur jābūt treniņi. Nē, bet es zinu, ka vienkārši pienāks izlasti, tad jāiet jātrenējās. Man ir sava teorija, es tev pastāstīšu, pilnīgi greizi vai nav greizi. Man liekas, ka šis būtu tas gads, kad pieredzējušākajiem džekiem Neķi atpūšaties. Atpūšaties. Ja jums gribas atpūsties uz Šveici, nebrauciet. Mēs sapratīsim, mēs izlidot no elites nevaram, bet tā, ka Rīgā būs čempis, un tad gan. Nu, es domāju, ka Rīgā čempis tas pats pa sevi viss centīsies būt. Bet mums jau izlasē nav arī baigi neviens tāds, kurš nenāk vienkārši atpūtas pēc. Ir vienīgais, kas ir tas faktors, ir, kad nu, traumas sakrīt kaut kādas. Nu, pagājušajā gadā pēdējā dienā pirms braukšanas projām salūza kāja. Bet, tas bija traki, es atceros, tu vēl Dominā mēģināji kāpt, nevis Dominā, bet kur Akrapolē mēģināji kāpt uz ledus, pastīties varēs vai nevarēs. Nu, jā, man tur sašpricēja ar visām tām pretsāpēm, bet nu, es nevarēju vienkārši par uz vienu pusi pagriezties. Un, tā es saprastu, nu, nav variantu. Man tur bija notinuši, sašpricējuši un tad tu cīnījies tur pats ar sevi. Bet... Nu, principā, jā, nu, nē, sanāk... nu, kā, nu, visi nāks, nu, visi, kas būs uzaicināti, es domāju, nāks trenēsies, visi, kas būs pie veselības, visi būs, un tālāk jau treneri izlems, kurš brauc, kurš nē. Nu, principā, tas nav hokeja stilā pašiem kā... pateikt, zini, šito varētu atpūstēs. Man kā ar veselību visiem kārtībā. Es tādu gadījumu dzirdēju, ka tur ir bijuši, tur citi bija, nu, es zinu, ka Lauris vienu gadu nenāca daļa tām apdrošināšanām, kas bija... Tur viņš konkrēti pateica, būs apdrošināšana, es būšu. Nu, nu jā, nu viņam ir nepatīkams piemērs pirms tam. Nu jā, nu viņam pat nevis apdrošināšana nevis nebija, bet nu, viņam tajā gadā vēl kontrakts nebija iedots. Nu, šako es braukšu, es jau vienu gadu nosēdēju pa brīvu mājās dēļ traumas. Un, bet tā nav. Nu, kaut ko atpūsties. Tas jau nedod, ja tu šogad atpūtīsies, ka tev būs vairāk spēks nākošgad. Tā kā tas ir, man piemēram pat liekas, ka es nu, no savas pieredzes tagad divus gadus nebiju čempī, ir grūtāk uzsākt sezonu, jo tas nu, starp posms ir krietni garāks. Jā, daudz. Nu, pagājuši gadu vismaz sanāca, es visu notrenējos procesu, nebija tik garš tas atvaļinājums. Bet divu gadu apakaļ, kad es zināju jau, ka es nu, 100% nebraukšu uz čempi daļ tām operācijām, kas man bija, man sanāca 3 mēnešus, vispār es neko nevarēju darīt. Un tad tur uzsāk treniņus jau vasarā mājās bija nu, smagi. Pēc tam sezona sākās, tu jūti, ka tu esi nu, pazaudējis to, ko pa 10 gadiem tu tur esi ielicis. Atgriezties tajā bija diezgan smagi.
Nu, tad izklausās, ka, ja tu varēsi, tad tu izlases nebūs. Tas ir tas, ko es dzirdēju. Nē, nu es vienmēr esmu teicis, kamēr es varu paslidot un kamēr es tur kādam esmu vajadzīgs, es nākšu pa savu vietu pacīnīšos. Kasper, sanāk, vai ir laiks, interesi vispār, piemēram, nacionālajai hokeja līgai pasakot līdzi, kā tur, nu, vai mūsējiem iet vai vispār spēlēm? Spēles kā tādas skaties? Nu, pašas spēles es neskatos, jo nu, naktī celties man ar slinkums ir jāatpūšās, bet highlights, jā, es varu teikt, visi highlights noskatījos, ka mūsu ejie spēlē un prieks, daudz highlights sanāk pa gadu. Šogad gan NBA, gan NHL, tā kā ir ko brīvo laiku, zin, kamēr procedūrās viss mūsu ejos paskatīties Amerikā. Par Elmeru Zikinu, man liekas, nu katrs kaut ko var pateikt, kā viņam tur tā sezona sākās, cik labi ir tieši šajā brīdī, un tagad ir tā kā jāgaida vismaz vai trešais cēliens, kā nu, aizies pēc tās visu zvaigžņu spēles. Tev ir kaut kāds viedoklis par to? Nu, es ar Elvi sazvanījos, tā kā viņam negāja tur tā spēle. Nu, parunāt, viņu vienkārši paprasīt, kas, nu, ko viņš tur domā. Nu, viņam bija smagi, jā, nu, tu atbrauc uz pilnīgi citu pasauli, viņš bija pieredzis savā Lugano būt tur super zvaigzne, un paši jau zinat, ka vārdsargi ir tur, kas viņiem galvā iekšā, tas nav saprotams nevienam. Un vienkārši nu, gribēju tā kā uzmundrināt viņu, nu, kad, lai cīnās, nu, ka viņa laiks pienāks tur. Nu, tieši labi, ka sakrit varbūt, ka tas korpusālo to traumu dabūja. Nu, uzreiz Mārčam teicu, nu, ka viņš līdz sāks tā spēlēt, zinot, ka viņš ir nu, tā kā numur viens palicis. Nu, tā arī bija. Un tajā brīdī, kad negāja, nu, es viņu runāju, viņš nu, pats jau sevi tā kā jau tur. Jo pasakā raka nost un es saku, nu pagaidi, nu viss būs labi, tad nu, tagad sazvanījāmies nesen un tad nu, viņš tur pilnīgi cits cilvēks, smējās, runā un tā kā, nu tas ir svarīgi, to pārliecību noķert un bet tad varētu būt, ka sezonas sākumā Elvim arī ir spiedus, nezinu, uz nervu vai kā ir tas korpusālo, nu ka viņš nu tāpēc ka viņš nav pieredzis pie pateicis pirms sezonas, ka viņš to spēles laiku dalīs no uz pusēm, tu zini, kā ir abi jauni vārdsargi, vienam tur laba spēle, vienam sūdīgāk, tu domā, ka tu pazaudēsi vietu, nu, tā kā, un tā, kaut gan abi ir ļoti labi vārdsargi. Nu, tev viss jau ir, nu, lielākā daļa sportā, vot tādiem augsta līmeņa sportistiem ir galvā, kā viņam morālo tiek galā, nu, viņam grūti bija tas, ka viņš nav bijis tādā situācijā, ka viņam tur pēkšņi, zinu, viena spēle jāspēlē, tur ielaida piecus, un nezinu, kad tu tiks nākošreiz spēlēt. Nu, redz, kā zināja, ka viņam būs, nu, viss, var teikt, spēles jāspēlē, tā tu ar kaut kā pārliecība, tu nedomā par to, vai tu būs nākamajā spēlē vārtos vai nē, tu vienkārši, nu, stāv un dari to, ko tu māki darīt. Tev pašam ir bijis savā karjerā tāds posms, kad varbūt tieši ar kaut kādu sniegumu uz ledus, tev nu, ir spēles bez punktiem ilgi krājās, ka tu arī sāc domāt, brēmēns, nu, kā tagad būs, ka nemetīs man ārā no komandas? Nu, šogad bija perfekts piemērs. Nu, es nezinu, kad 25 pirmās spēles, nu, tu vienu spēlē pēc tam noņem, tad tu tur neiet, it kā kaut kādi momenti ir, bet nevar iemest. Nu, pēc tam ar tur uznāca tās baumas, ka man maina projām, un tad jau varbūt tāds, nu kā būs, un par to vairs. Tas bija tas brīdis, ka tu jau pats biji bez mazāk kosmē, vai ne? Vienkārši viss aizgāja. Tagad ir riktīgi sakrits. Tu zini, cik tev ir KHL-ā rezultatīvākā sezona golos? Zinu, pirmā sezona, nu, Dinamo, man liekas, 22 sieviņu. Šo sezonu 15 tev ir. Tā kā aizsniegties var līdz nu, rekordiņu? Grūti, bet nu, tas nav arī atkarīgs. Zinu, no, es par to nedomāju, kur tur rekorda sezona. Vairāk ir tā pati spēle, kā, ko tu esi izdarījis tajā gadā komandas. Labai es atceros Dinamo, es tur vispār tikai stāvēju vārtu priekšā un kaut kādas tukšos meti iekšā. Nu, bija tāds darbs vienkārši. Šogad vairāk jāveido. Nu, tad tu uzskati, ka šitā varētu būt labāka sezona. Nu, tā kā tas mainās. Ko pašam labāk patīk darīt? Veidot vai stāvēt tukšvārtu priekšā un tikai pilikt noli? Nē, nu vislabāk ir, ka tev spēlē katrā iemest hat-triku tukšos vārtos, ka tev atdod. Es nesūdzētos par to, bet nu, nē, nu veidot, nu ir. Tev ir cita atbildība laukumā no tevi prasa. Zin kā, pret tevi mar spēlē smagāk, un ja tu vēl tajā brīdī var kaut ko izveidot, nu tas patīk. Ok. Un 31 gads jau ir. Nu, hokeju var spēlēt arī ilgi. Kad tev ir pašam bijuši tās domas, es gribētu spēlēt vismaz tik ilgi, vai es spēlēšu tik ilgi, kamēr tas? Nu, galvā viss kaut kāds man kaut kāds skaidrs ir bijis.
un vēl turās pie kā es gribētu nonākt, bet nu, lai viņš paliek. Bet, lai paliek galvā, jā. Jā, un tas ir redzējis, ko ķermenis atļaus. Nu, viss jau būs atkarīgs no fiziskās sagatavotības, ko tu vasarā ieguldīs un protams, visi šitie trakie triecieni, cik viņš ilgi izturēs ķermenis un nu, es gribu spēlēt, es arī gribētu līdz 50 gadiem, ja atļaus, cik varēs, bet nu, hokejs mainās. Nu, viņš ir palicis tik agresīvs un ātrs un spēcīgs, ka nu, tagad jau tas vidējais vecums, man liekas, krīt katru gadu. Salīdzinot, ka bija uzbrucēji, kas līdz 42, 43 spēlēja, nu, tagad nav. Nu, līgā varbūt viens ir 40 gadīgs. Nu jā, spēle. Pat nav, jau 38 jau tagad, man liekas, nu, uzbrucējiem ir nu, ļoti zolīts vecums. Un kaut gan kādreiz 38 vēl bija ziedu laiki. Tev netraucē KHL laukuma izmēra, dažādība? Nu, ir vietas, kur ir liels, milzīgs laukums, ir vietas, kur ir mazie laukumi. Man patīk uz visiem spēlēt, man uz mazajiem patīk tas, ka ir ilgas gadus Amerikā būts. Uz lielā ir interesantāk hokejs tāds. Varbūt atklātāks, vairāk tev tā laika ir un kaut kādu savu tehniku var kaut kur izmantot. Uz mazā tīra spēks, tur ātri lēmumu jāpieņem. Nu, ir dažādība. Forši, man liekas. Man netraucē. Par prioritātēm tagad izvēloties vietu, kur spēlēt. Man liekas, nu, cilvēkiem ar ģimeni, tev arī divi bērni teica, ir bērndārs. Dolārs jau laikam vairs nav tā pirmā prioritāte, vai ne? Tu noteikti domā, kā būs ģimenei tur? Nē, nu gribas salikt tādu visu, laikam tu saliec visus plusus un mīnusus kopā un tad tu atrod tad vidējo, kas varētu būt vislabākais. Nu gribas gan paspēt nopelnīt, nu protams arī, jo tu pats nezini, cik ilgi vēl būs jāspēlē un man nu gribas, lai ģimenei arī ir tiešām ērti un komfortabli, ir pilsētas, kur vienkārši nu es ģimeni nevestu. Pirmkārt, tur ekoloģija, nu tāda, ka katrs otrais slims pilsētā visu laiku kaut kādām slimībām un tāpēc ir nu, jāskatās, ko piedāvā un kur tu esi gatavs braukt kopā ar ģimeni, jo nu, tā jau reti sanāk viņus redzēt un ja vēl vienam aizbraukt, tad tas tā morāli grūti, man liekas. Bet negribētos varbūt tad uz kaut kādu mazāku, piemēram, Šveices čempionu, tu redzi, ka tu varētu atgriezties? Es ļoti labi sev redzu, ka varētu atgriezties, es tā kā tas kaut kad plānā ir, redzēs kad tikai. Un ok, novēlēšu, tad, lai tas izdodās. Un pats pēdējais jautājums, ko es tev gribu uzdot, kā jau minēju, dzīvo kopā ar mūsu basketbolistiem. Mūsu basketbolisti Maskavā ir Himkos, mums ir CSKA. Himko vai CSKA? Šodien? Jā. Šodien CSKA droši vien. Es vispār no bērnības CSKA basketbola fans, jo es vēl CSKA hokeju spēlēju. Es jau gāju uz CSKA spēlēm, bet CSKA šogad tāds spēcīgāks izskatās. Man liekas, viņam tas soliņš ir. Nu, tur ir jāc, soliņš ir līmenī. Mūsēji maz spēlē, Janka bija traumēts tīma, tagad atgriezies. Varbūt viņš ar Švedu kaut ko vēl varētu divatā tur samest. Nu, dzīvosim, redzēsim. Man liekas, ka CS kājiet Maikam Džeimsam, tā tur arī tas pasākums aiziet. Tā kā viņš nolūzīs, tad varētu būt švaki, Ok, Kaspar, teikšu tev paldies. Bija milzīgs prieks papļāpāt. Ceru, ka arī jums, skatītāji, klausītāji, patika un bija interesanti. Tiekamies nākamajās Face-off epizodēs. Čau, čau!